Vai zināji, ka nevar šķaudīt racīm vaļā? Nē, bet vai tu zināji, ka Monai Lizai nav uz acu? Tiešām, bet es nesen izlasīju, ka taureņi garšu sajūt ar kājiņām. Bet vai zināji, ka katrs ceturtais kaķi īpašnieks pēc vannošanas kaķa spalvu žāvē ar fēnu? Pagaidi, ko? Vai zināji, ka atkārtoti aizņemoties, piemēram, 100 eiro uz 30 dienām no SMS Kredit LV, komisijas maksa ir 10 eiro? SMS Kredit LV. Nauda mūsdienīgiem cilvēkiem.